Re! Viss ēters ir te! Pērnā gada izskaņā policija pie stūras alkohola reibumā pieķērusi 16 transporta līdzekļu vadītājus. Turklāt 13 no viņiem ir bijuši stiprā reibumā. Stiprā reibumā, kad alkohola koncentrācija pārsniedz 1,5 promili, par ko iestājas krimināla atbildība. Cik bieži policija pēdējā laikā saskaras ar stipri iereibušiem autovadītājiem? Un kādas tiesiskās sekas viņiem draud par šo pārkāpumu? Mēs sarunu aicinājām valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt. Labrīt. Labrīt jaunā gada sākumā. Par aizvadītiem svētkiem, par gadu mīku kopumā, varbūt, ja jūs varat tādu nelielu apkopojumu iedot, jaunākie dati droši vien jūsu rīcībā arī ir par negadījumu, pārkāpumu, tā skaitā varbūt par cietušo skaitu, kā ir pagājis vienkārši. Jā, negadījumu skaits kopējais ir ļoti līdzīgs kā iepriekšējā gadu mijā. Kopumā 31. un 1. janvārī tie bija 117 negadījumi, 16 personas ir cietušas divu dienu laikā. Šie skaitļi īpaši neatšķirās arī iepriekšējā gadu, bet dzērāju šoferi, jā, viņi varbūt ir aizturēti mazliet mazākā iepriekšējā gada mijā, bet, diemžēl, no 31. un 1. datumā 32 aizturētajiem, 25 no tiem bija reibumā virs 1,5 promiles, par ko ir paredzēta krimināla atbildība. Un tas ir ļoti, ļoti augsts rādītājs, jo ne jau viss izķer, kas noteikti arī ļauj domāt, ka iespējams šādi te pārkāpēji bija daudz vairāk uz ceļiem krimināla atbildība. Mašīna nost, liels sots, milzīgas sankcijas. Un tomēr joprojām brauc reibumā, tiek pieķerti braucot reibumā. Kā jūs prognozējat, kaut kad tuvākajā laikā tas varētu mainīties? Diemžēl šobrīd tā situācija ir tāda, kā ir. Jā. Mūsu izbrīna tas, ka ļoti daudz no viņiem aizturētajiem vadītājiem zina šo jauno krimināla atbildības spēkā stāšanos brīdi, bet tomēr neievēro un sēžās pie stūras. Protams, kad tādu saprotamāku rezultātu mēs redzēsim pēc kaut kāda laika, vai tiešām šis skaits samazinās un gluži otrādi varbūt pieaugs atkal šie mazāk, ar mazākām promulēm braucošie dzērāju šoferi, bet uz doto brīdi šī situācija pagaidām neko labu nerāda mums, jo projām šis aizturēto skaits ir, lielākais skaits ir reibumā virs 1,5 promiles, tā kā tiesiskās sekas arī šeit ir pavisam savādāks, tiek izņemts transporta līdzeklis, ja viņš ir vadītājs ir īpašnieks transporta līdzekļa, attiecīgi viņš var tikt konfiscēts. Gadījumā, ja vadītājs nav īpašnieks, protams, viņam tiks piemērot pilna vai daļai transporta līdzekļa vērtības atlīdzināšana. Nedaudz, ja jau reiz iesākam par šo, tad precizējot, kā tas notiek? Pilna vai daļai vērtība, pirmkārt, kā to nosaka? Tas ir pēc tirgus vērtības, ir kaut kāds noteikts ekspertīzes slēdziens un pēc tam tas pats piedziņas process praktiski, kā tas tiek organizēts? To vērtēs vidēji pēc tirgus vērtības, vidējo šo te vērtību arī noteiks. Protams, šo daļējo vai pilnu summu, kas būtu atmaksājama, arī noteiks nosakot šo sodu mēru. Protams, ja transporta līdzeklis būs, piemēram, kravas transporta līdzeklis vai autobus, tad šī summa būs tikai daļēja, nevis pilna. To arī šis, teiksim, amatpersona, kas pieņems lēmumu, arī noteiks šo objektīvo un naudas summas vērtību, ko tad piemērot vadītājiem. Ir jau kādi gadījumi bijuši, ka tas ir ticis rēķināts, aprēķināts, piedzīts, vai ieskatāmies uz to kriminālu procesu skaitu, kas jau ir saistībā ar lielās promilēs aizpildes? Pagaidām tiesa praksa vēl nav nekāda lēmuma sacotījuši, viņi tikai saņem šos pirmos kriminālu procesus, bet kopumā lielākā daļa visu kriminālu procesi tiek nosūtīti vajāšanai tālākai virzībai pēc piekritības saīsinātā kārtībā. Un pārsūdzības šobrīd faktiski nav šajos gadījumos neviena saņemta. Kā jūs domājat, vai mēs kā sabiedrība joprojām esam pārāk toleranti pret dzērāju šoferiem? Jo, man liekas, nebūs pārspīlēt teikt, ka katrs, kurš sēžas reibumā pie stūras, patiesībā jau ir potenciāls slepkava. Jā, bet šajā gadījumā noteikti tas ir nosodām, bet te būtu arī jāatgādina vēlreiz sabiedrībai šiem draugiem vai radiem, kuri vienlaicīgi sēžās kopā automašīnā ar šo vadītāju, kuri, ja tā var teikt, pieveruši šo acis un neiebilst šai te iespēju pieļaut šo iespēju viņiem vadīt šo transporta līdzekli un nerieķinās ne ar ko. Tā kā šeit arī pašai sabiedrībai, tuviniekiem, kuri kopā pirms braukšanas ir ar šo vadītāju vai sēdējuši pie svētku galda vai svinējuši kādu pasākumu, tad pieļauj šo te viņa rīcību. No, acīm redzot, tas, ko mēs saucam par domāšanas maiņu, prasa krietni vairāk laika, nekā mēs dažkārt varbūt ceram un domājam, gan mainot likumus, gan nosakot jaunus sodus, gan ieviešot jaunas kārtības, kā šajā gadījumā. Jā, un te arī rezultāts, ka likumus ir mainīts, sodu bardzību var mainīt, bet laikam ir kategorijas, kuru nekādas izmaiņas viņu rīcību neietekmēs.
Ko Jauns Gads ir sācies, kā jūs teikt, kas ir būtiskākais, kas ir svarīgākais, kādi mērķi ir nosprausti šā gada darbā? Kopumā valsts policija turpinās iesāktās šīs struktūrālās reformas. Tiek izmainīta iekšējā darba organizācija atbilstoši pakārtojot to jaunajai struktūrai, kā arī papildus arī tiks skatīts šis te atalgojums, ir sevišķi kārtības policijas struktūra vienības amatpersonām. Ja mēs skatāmies no ceļu satiksmes prioritātēm, tad laikam lielākais izaicinājums ir tieši šis te satiksmes ministrijas īstenotais projekts vidēja ātruma kontrolas posmu realizēšanai. Un mēs tam esam jau gatavi un gaidam šo te pirmo posmu, kad viņš uzsāks faktisko reālo darbību dzīvē un esam gatavi iesaistīties šajā te darba procesā. Kāda tur fāze pašlaik ir? Jā, cik daudz ir, kas ir izdarīts, kādi iepirkumi pašlaik ir aktīvi vai posmu noteikšana, es saprotu, jau ir notikusi? Vai ne? Kā mums informē, jā, posmi ir noteikti, termiņš ir noteikts un varētu būt, ka uz janvāra mēneša otro pusi jau pirmais posms uzsāks šo te darbību. Un katrā gadījumā mēs esam jau gatavi darbam un esam nodrošinājušies ar visu nepieciešamo sistēmu, saprīkojumu un tam līdzīgi. Mēs pēdējos gados, diemžēl, esam regulāri runājuši par to, ka valsts policijā, ceļu policijā trūkst cilvēku, kas strādā. Nav štats pilnībā nokomplektēts, kāda pat laba ir situācija? Situācija kopumā nav uzlabojusies, jo projām darbinieku skaits lielāks skaits aiziet nekā nāk klāt. Protams, arī anketējušos darbiniekus par iemesliem lielākā šīs iemeslas projām iešanai tieši atalgojums, nodrošinājums, infrastruktūra un tamlīdzīgi. Vecākie darbinieki, kuri sasniedz šo izdienas vecumu, tomēr neturpina dienestu, bet pieņem lēmumu atvaļināties no dienesta, tā kā paaudzes mainās, bet, diemžēl, jā, ka joprojām lielāks skaits aiziet nekā pienāk klāt. Kāds pat labi ir atalgojums vidēji? Ierindas policistam pēc nodokļu nomaksas ir ap 750 eiro. Ja. Par paaudžu maiņu jūs sacījāt, kā vispār bez diskriminācijas tendencēm, kā mēs zinām, pieredze arī ļoti daudz ko nozīmē, bet kā vispār ir vecākas paaudzes, jaunākas paaudzes policistu, cik daudz ir šajā arī jūsu pārvaldē vadītajā? Protams, ka jau sāk dominēt tieši jaunākā paaudze, jo nu pat tieši šobrīd ir tas posms, kad lielākais skaits šo te vecāko kolēģu sasniedz šo izdienas vecumu. Tas arī liecina to, ka tieši 90. Gadu sākumā liels skaits jauniešu atnāca dienēt policijā. Un nu jau ir tas laiks, kad ir pienācis šis te izdienas vecums. Un, kā es minēju, lielākā daļa tomēr pieņem lēmumu neturpināt dienestu un atvaļināties no tā. Jaunā valdība ir sākusi darbu, izstrādājot nākamā gada budžetu. Tur vēl kāds laiciņš paies, kamēr tiks līdz finiša variantam. Bet kas ir būtiskākais, ko sagaidat no ministra Kučinska? Protams, visi gaida šo atalgojumu, ceļš zemākajiem darbinieku slānim. Uz to visi cer. Un, kā arī šo te, šīs izmaiņas iekšējā struktūra pārmaiņā, kā arī ļoti liels skaits darbinieku gaida tieši šo te infrastruktūras uzlabošanu, darba telpas, apstākļus un tamlīdzīgi. Nu, lai gan vēlējums bieži vien izsaka pirms jaunā gada, es domāju, arī jaunā gada pirmajās dienās mēs droši varam darīt to pašu, novēlēt jums, lai iespēju robežās piepildās visas šīs lietas, ko policija sagaida, un es pieļauju, ka arī jums ir savu veidu pretvēlējums sabiedrībai, nu, nedaudz to domas moduli. Pamainīt ātrāk. Noteikti, lai šis gads ir veiksmīgāks kā iepriekšējais. Uz ceļiem cienīsim sevi pirmkārt un arī pārējos. Un, protams, lai visiem ir gaišas debesis un miers mājās. Lielas paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Juris Jančevskis, Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks rīt.